Kā jau stīgu orķestrim, mums, protams, ir ļoti plašs repertuārs ar Baha skaņdarbiem un lūk šoreiz senās mūzikas festivālā. Kas ir tas jaunais, ko piedāvā Kremereta Baltika? Tas ir jaunais pianists. Lukas Geņušas, vai latviski būtu Lukas Geņušs. Lukas ir tiešām uzlēcoša zvaigzne, lai gan nu, faktiski viņš jau ir vinnējis kādus 10 pianismu konkursus. Vēl Kremereta Baltika orķestrs šajā koncertā spēlēs ļoti smieklīgu gabalu. Georg Friedrich Telemanna svītu Dons Kihots. Jo, kā zinām, šīs svītas bija ar lielu humoru devu un vajag tikai attiecīgi nospēlēt, un tad tas ir ļoti interesanti. Un otrs skaņdarbs, kas ir īpaši radīts orķestrim Kremereta Baltika, tas ir Bachs 21. Gidons Kremers ir lūdzis savus draugus komponistus uzrakstīt instrumentācijas viņu mīļākajiem Bacha skaņdarbiem no Glena Goulda repertuāra. Tātad tie ir Bacha klavīra skaņdarbi, kuri ir transformēti orķestra mūzikā, īpaši orķestrim Kremereta Baltika. Un starp šiem komponistiem ir arī Gidona draugs un klases biedrs, Georgs Pelēcis, kuram arī mēs šogad svinām jubileju, un viņš ir uzrakstījis brīnišķīgo Bacha āriju.